Mednieks Ainārs Loks RTV stāsta, katra mednieku kolektīva barotavu izveidēju un uzturēšanai ir atšķirīgas tradīcijas. Klubā burtnieks pārtiku ieliek aptuveni reizi nedēļā. Tātad, ko mēs viņiem dodam ēst? Standartā reku ir kaut kāda grauda, ja šī gadījumā ir auzas. Un tad arī vienmēr atnes, ka mednieks ir salasījis drusciņu rudenī kukurūzes svalītes. Ko viņiem iedot, tās viņiem dod. Kukurūzes ļoti garšo visiem pēc kārtas. Un tad ir tas, ko mednieki, it kā jau nekā tur nav, bet tas principā tas, kas paliek pāri virtuvē. To jebkurš cilvēks var, ja izdomā kaut ko barot, kādu stirnu mežā, tad tas ir pirmais, ko viņiem var iedot. Tas ir karpeņu mizis, kaut kāda bieta te ir, kaut kas no kāpostiem palicis pāri ir. Zināms gan par gadījumiem, kad mednieki barotavas izmanto ļaunprātīgi, tā viegli gūstot medījumu. Ainārs Loks stāsta, šādos laika apstākļos dzīvnieki paši ēdienu zem sniega var atrast, bet barotavas izveido krietni pirms. Vairāk viņas tiek uzturētas priekš tā, lai tajā brīdī, kad tiešām iestājas tas tā krīzes situācija, ja, tad viņi, teiksim, tās stirnas būtu tie uz riņķi savākušās un viņus varētu barot. Stirnas no bada nomirt varot tad, ja pusmetru bies sniegs turas aptuveni divus mēnešus. Līdzīgi tas bijis pirms 25 gadiem, kad izmira 95% no populācijas. Pat sniega kārta nav tas kritiskais, jo tā kā šobrīd, kad nav sērsnes, vēl meža zvēriem nebūs problēmas ar barības atrašanu. Dziļš sniegs un ļoti cieta sērsne, principā, tad, kad mēs varam staigāt pa virsu sniegam, tad gan ir problēmas un tad vajadzētu sākt domāt, ka varbūt tomēr viņam vajag kaut kādu piebarošanu papildus. Meža dzīvnieku barošana gan nav patvaļīga. Arī medniekiem ir jārēķinās ar dažādiem noteikumiem. Pirmkārt, jāsazinās ar zemes īpašnieku, jo ir bijuši arī tādi gadījumi, ka piepeši parādās, ka ļoti daudz sadursmes ar meža dzīvniekiem. Un sākumā nevar saprast, kāpēc piepeši tajā vietā ir ļoti daudz sadursmes. Sāk pētīt, kas tur apkārt notiek, izrādās, ir pāri ceļam, it kā arī pietiekama attālumā no ceļa ierīkota barība, bet tie dzīvnieki jau reāli dzīvo tajā mežā. Un ja viņi zina, ka tur ir barība, viņi staigā pāri biežāk. Valsts meža dienesta pārstāvis vēl piebilst, nedrīkst piebarot pilsētās, biotopos un aizsargātās teritorijās. Šī te sulīgā pārtika ir jānovieto uz kaut kāda paaugstinājuma tā, lai meža cūkas nesāktu pastiprināt tajā vietā rakt. Principā, lai viņas tā kā īsti viņam netiktu klāt. Beramās nedrīkst graudus, teiksim, kukurūzu, viņas ir jābūt toveros ar dozatoriem, lai nebūtu tāda izbērta čupa. Te ir muca fiksēta, ja, bet viņa jāfiksē ļoti labi, jo meža cūka, kad ja viņi jūt, ka tas graudi ir iekšā, bet īsti klāt viņam netiek, tad viņi tos mietus labprāt nograuž, nolauž un ļoti vardarbīgi kādreiz izdarās. Pievērsim to mēšanu klāt. Ir regulātors, ja uz augšu uz leju viņu var pacelt. Un principā tas stāsts, cik tas dzīvnieks viņš noēda, ja, tik tie graudiņi atkal piebirst klāt. Savukārt mednieks RTV stāsta, nav atļautas barotavas pie apšu, priežu un egļu jaunaudzēm. Reku, te ir kādreiz briedas, reku ir nomizojies stāvot pie barotavas, bet tas nav šī gada, tas drusciņi vecāks. Ja, un principā viņš to egli ir sabojājis. Cilvēki šos noteikumus pārsvarā nepārkāpi, jo, nu, ja tur kāds atnes un noliek kādus pāris ābolus mežā, tad tas principā to dzīvnieku plūsmu tur vai tos dzīvnieku paradumus neizmaina. Teiksim, ar tiem, kuriem ir uz Ziemassvētkiem gan parasti tas ir aktuālāk, ka grib dzīvniekiem aizvest uz mežu kaut kādus tur burkāniņus vai ko, tad tur ir ļoti svarīgi atcerēties, ka viņus nevajag kārt kokos, nu kā rotājumus, jo tās stieplītes vai diedziņi, ja nonāk dzīvniekam barošanas sistēmā, tad nu, viņus to dzīvnieku var nogalināt. Parasti pieliek pie barotavas arī sāles klucīt briežveidīgajiem un arī meža cūkām, tas nu, ļoti garšīgi konfekti ir. Viņiem Latvijā tie sāles zemē nav un viņiem ļoti garšo. Santa Adamson, Mārtiņš Balka, RTV.